19. maijs. Viss super zaļš. Jau kāds trešo dienu. Šo dienu ir zaļš. Kastans arī uzziedējis ir pilnā sparā. Jau kāds, kaut kāds pāris dienas. Skaista. Te tie kasteņus redzēs arī parkā. Super skaisti. Es arī tā prāc. Pa ceļu vīdu. Aizvēl caur. Un vienkārši skaits. Ceriņi arī izziedējuši. Pilnā sparā. Vispār jau nedēļa jau tur kasteņa. Pirmie ziedi jau pirms nedēļa. Tāda dīva. A te beidot ceļu sataisti. Lai. Ļoti gatavs jau. Te jau drīz būs vaļā. Super kastaņi.